Satversmes tiesa šodien pulcēsies svinīgā sēdē par godu jaunā tiesas darba gada atklāšanai. Sēdes laikā valsts prezidents Edgars Rinkevičs arī pasniegs triju zvaigžņu ordeni Eiropas Savienības tiesas priekšsēdētājam Kūnam Lenartsam. Uz interviju šorīt aicinājām Satversmes tiesas priekšsēdi Aldi Laviņu, kurš sēdi atklās ar ziņojumu par paveikto aizvadītajā gadā. Turpmākajās minūtēs atskatīsimies arī uz būtiskām pērn izskatītām lietām un veicāsim par šogad gaidāmajiem tiesas nolēmumiem. Par to visu jau tūdaļ. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs varētu sākt ar to, kas jums šodien tātad, ar ko jūs arī runāsiet, par to balstoties uz to ziņojumu, kas šodien būs par paveikto aizvadītajā gadā. Kādas Latvijas sabiedrībai nozīmīgas lietas Satversmes tiesā pērn ir izskatīts, ja jūs varētu tādu rezumē mums iedot? Jā, vispirms es gribu teikt, ka kāpēc Satversmes tiesa šādu svinīgo sēdi organizē? Un doma ir, ka demokrātiskā valstī ikvienai valsts institūcijai ir jāsniedz ziņojums par to, ko tā ir paveikusi kāda laika nogrieznī, piemēram, gadā sabiedrībai. Jo būtībā sabiedrība ir mūsu darba devējs un mums ir jāziņo sabiedrībai, kāds ir tās izveidotās valsts koncentrālās institūcijas darbs. Un pagājušajā gadā, kā jau jūs vaicājāt, kuras ir bijušas tās nozīmīgās lietas, kas bijušas svarīgas ikvienam Latvijas iedzīvotājam, un te es varētu minēt vairākas tādas lietas, piemēram, attiecībā uz pašvaldību tiesībām. Tās bija lietas par iebraukšanas maksu Jūrmalā, piemēram, pēc. Tā bija lieta, kas bija iesākta pēc Daugavpils domas pieteikuma par padomju režīmu slavinošu objektu demontāžu. Valsts drošībai nozīmīga lieta bija par karavīriem, profesionālā dienesta karavīriem, noteikto aizliegumu piedalīties politiskajās partijās, kur tika uzsvērts tas, ka šobrīd, kad norisinās karš Ukrainā un ir nepieciešams ņemt vērā šo ģeopolitisko kontekstu, Satversmes tiesa atzina, ka bruņotiem spēkiem ir jābūt politiski neitrāliem un tādi bruņotie spēki efektīvāk spētu izpildīt valsts aizsardzības funkciju. Tāpat pie nozīmīgām lietām es noteikti varētu minēt lietu par pedagogu atalgojumu, kur tika uzsvērts, ka vienādas nozīmes darbu veic gan tie pedagogi, kuri strādā pirmskolas izglītības iestādēs, gan tie pedagogi, kuri strādā pamatizglītības un vidējās izglītības pakāpē. Un kā mēs redzam, no šī gada pedagogiem ir noteikts vienāds bāzes atalgojuma apmērs. Nu, patiesībā sakot, neviena tāda Satversmes tiesas lieta, ko skata, nav tāda, kas kaut kādu ļoti šauru faktiski vai iestādu vai institūciju vai cilvēku grupu skar, jo tie visi ir nu, kaut kādā mērā paplašināmi vai attiecināmi uz pamatā, sabiedrību. Pamatā es teiktu, ka ikviena Satversmes tiesas lieta skar teju ikvienu Latvijas iedzīvotāju. Un te es varētu pieskarties jau tām lietām, kuras būs dienas kārtībā Satversmes tiesai 2024. Jā, gadā. Sapcīt, jā, daudz tādu ir, daudzi pieteikumi. Protams, no statistikas viedokļa pagājušajā gadā mēs izskatījām 22 lietas, un es jau redzu, ka šogad mēs esam pērn ierosinājuši 40 lietas, tā kā mums darba ir ļoti daudz, bet es, lai varētu saprast, kas būs tie tiesību jautājumi, kurus Satversmes tiesa risinās šogad, tad iesākumā norādīšu, ka šobrīd mēs tieši gatavojam nolēmumu lietā, kas skars Krievijas federācijas pilsoņiem noteikto pienākumu nokārtot valsts valodas prasmi pārbaudījumu, lai varētu pretendēt uz uzturēšanās atļauju Latvijas Republikā. Tad nākamā lieta, kas attiec uz vides aizsardzību un uz tautsaimniecības attīstību, runa ir par koku caurmēra samazinājumu, lai noteiktu, kurus kokus drīkst izcirst. Tad nākamā lieta, kas būs nozīmīga izglītības jomā, ir tās tiesība normas, kuras noteic pārēju
izglītības ieguvē tikai valsts valodā, un runa ir par pirmskolas, pamatizglītības un vispārējās izglītības pakāpēs. Valsts valoda norisināsies izglītības procesi, un šādas tiesību normas arī ir apstrīdētas satversmes tiesā. Izklausās ārkārtīgi plašs spektrs, kas satversmes tiesā ir jāizskata, vai ir varbūt kaut kāda tendence tomēr, ko novērojat ar kādām sūdzībām, jautājumiem, tomēr satversmes tiesā biežāk vēršas iedzīvotāji, un arī dzen, vai šis skaits pieaug? Par tendencēm runājot, pērn, varētu teikt, ka nedaudz ieskicējās tas, ka pieteikumi bija samērā lielā skaitā par dažādiem krimināla procesa regulējumiem, kas noteic kārtību, kādā tiek konfiscēti noziedzīgi iegūti līdzekļi. Tā vienīgā varētu būt tāda tendence, bet tā citādi, kā jau jūs minējāt, dažāda spektra jautājumi ir satversmes tiesā. Bet daudzi vēršās satversmes tiesā tieši, nu, lai varētu lūgt palīdzību? Vai šī tendence arī pieaug no iedzīvotāju puses? Jā, ja paskatāmies pagājušā gada datus, tad mēs esam saņēmuši un izskatījuši 200 pieteikumus. Bez viena pieteikuma tie ir 200 pieteikumi. Tas nav daudz, tas nav maz. Es paskatījos, kā tas ir no citiem gadiem, tad tas ir vidējs rādītājs. Un tas, ko es arī domāju aktualizēt, šī gada ziņojumā par konstitucionālo tiesību attīstību mūsu valstī attiecībā uz pieeju satversmes tiesai ir jautājums par to, cik efektīva ir valsts nodrošinātā juridiskā palīdzība satversmes tiesas procesā. Un dati rāda, ka šī valsts nodrošinātā juridiskā palīdzība nav efektīva. Ir tikai viens pieteikums, ko mēs esam saņēmuši, kur privātpersona ir iesniegusi pieteikumu, saņemot valsts nodrošināto juridisko palīdzību. Un esam aicinājuši, satversmes tiesa ir aicinājusi likumdevēju un izpildvaru domāt par to, kā šo institūtu padarīt pieejamāku ikvienam Latvijas iedzīvotājam, it īpaši tiem iedzīvotājiem, kuriem nepietiek finanšu resursu, lai vērstos pie zvērināta advokāta un saņemt juridisko palīdzību, gatavojot pieteikumu. Šādas lietas ir jādomā, lai satversmes tiesa būtu pēc iespējams pieejamāka tiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka būtiskā jautājumā viņa pamatiesības ir skartas. Un, piemēram, vienu lietu, ko es nepieminēju, un kas attiecas tieši uz šādiem gadījumiem, kur personas pašas varētu arī nespēt iesniegt pieteikumus, bija jautājums par garantētā minimālā ienākuma sliekšņa noteikšanu. Un satversmes tiesa, izskatot šo lietu, atzina, ka jā, joprojām garantētā minimālā ienākuma sliekšņa noteikšanas kārtība ir tāda, kas neatbilst satversmei. Nu, tiešām tas ir stāsts par tiesas sistēmas un satversmes tiesas atvērtību un pieejamību. Bet, ja mēs runājam par ģeopolitisko situāciju un atbalstu Ukrainai, kas arī iezīmējas tieši par Ukrainas tiesību sistēmas integrāciju Eiropas Savienībā, kur es tā jaušu satversmes tiesai, arī vēl sevišķa loma tiek atvēlēta. Kāds tad tas varētu būt konkrētais atbalsts šajā projektā, palīdzot Ukrainas tiesību sistēmai, tieši no satversmes tiesas puses? Jā, mēs esam gandarīti, ka šajā laikā, kad Ukrainai ir nepieciešama palīdzība dažādās jomās, ka arī satversmes tiesai ir iespēja būt par sadarbības partneri Eiropas Savienības finansētā projektā, lai sniegtu Ukrainas konstitucionālajai tiesai atbalstu šādā brīdī. Un satversmes tiesa ir izvēlēta par galveno sadarbības partneri ar Ukrainas konstitucionālo tiesu. Un Ukrainai ir nepieciešams atbalsts, kā es teicu, dažādās jomās. Mēs, kur varam sniegt savu vārtavu, ir tieši šeit runāt, stāstīt savu pieredzi, dalīties ar Ukrainas kolēģiem, jo mums ir jāskatās arī uz rītdienu. Es novērtēju, ka Ukrainas konstitucionālās tiesas kolēģi turpina savu darbu arī tad, kad tiek raidītas raķetes Kijevas virzienā. Kolēģi domā arī par nākotni, kā attīstīties. Nevis viņi tikai nodrošina darbu, bet arī kā attīstīties. Un viņi ir piedalījušies projektā, lai saņemtu arī tātad tieslietu jomā atbalstu. Un šāds projekts ir uzsākts. Un, kā jau es teicu, satversmes tiesa no visām Eiropas Savienībā esošām konstitucionālām tiesām ir izvēlēta par sadarbību partneri. Man liekas,
ārkārtīgi liels kompliments mums, un par to mēs esam gandarīti. Nu, brīnišķīgi, tas ir tiešām tās novērtējuma nu, medaļa, tas, varat teikt, augstākās raudzes apliecinājums arī tiesīgu. Nu, katrā ziņā tiesīgu mums ir gandarījums par to. Priekrīt, un lai arī resurss mūsu satversmes tiesā nav tik liels, bet mēs esam, mūsu kolektīvs ir ļoti motivēts tajā, lai piedalītos šajā projektā un sniegtu Ukrainas kolēģiem atbalstu. Lai tas arī notiek, lai piepildās un lai izdodas, un paldies, ka atnācāt šorīt jaunā gada sākumā, jāteic tā, jā. Laimīgu jauno gadu, kā es katrā runājām, jā. Paldies, jaunā darba gada sākums tieši šodien. Lai veiksmīgs gads. Paldies. Paldies.